Pludmales sporta centrā Brazīlijā šonu norisinājās DPA Cycling Team un Go Rio pasākuma atklāšana. Četri puiši kalnu velospēc, tomēr mērķi gana augsti. 2016. Gadā startēt vasaras olimpiskajās spēlēs. Un pa lielam puiši bija savākti uz doto momentu, kas Latvijā ir pieejami. Respektīvi tādi, kas var braukt cross, kas var smērēties dubļos, var piedzīvot dažādas emocijas trasē uz mainīgu segumu. Un ņēmām vienkārši skatoties pēc to, kas mums ir. Izejošais punkts ir Latvijas čempionāts XCO, kas ir mūsu disciplīna. Ņēmām aizvadītā gada čempionu, divus gadus apakaļ, kas mums bija Latvijas čempions. Un vēl tādas spēcīgas braucējas, kuros mēs tā kā saskatījām potenci, kas varētu braukt. Respektīvi Kristofers un Reinis, kas ir nākuši tā kā no šosejas, bet viņi pirmsākumi meklējam arī šajā pašā disciplīnā. Tas 2016 mums ir tāds zīmīgs, tas tāpat kā jebkuram projektam, jebkuram startam ir finišs un projektam ir kaut kāds mērķis, nu, lai tā kā būtu atskaits punkts, vai tas tiek realizēts. Sasniedzot finišu sacensībās, jūs saprotat, ka visi cauri, un projekta arī sasniedzot mērķi ir var atskaties uz kaut kādu padarīto darbu. Tāpēc arī mēs nospraudām to 2016. Gadu, tās Rio olimpiskās spēles, kad mēs varētu izpildīt kvalifikāciju, kas ir arī tas mūsu galvenais mērķis līdz tam 16. Gadam. Un tad 2016. Gadā aizvest vienu vai divus mūsu MTB braucējus uz olimpiādu. Tas ir viens no ekstrēmākajiem sporta veidiem, izturības sporta veidiem, kas ļoti aizrauja. Specifika ir tāda, ka tas ir mikslis no visiem sporta veidiem, riteņbraukšanas sporta veidiem varētu teikt. Tur ir stāv nobraucieni, stāv kalna augšā, saknes, akmeņi, dubļi. Tas ir ātrums, spēks, izturība, viss kopā. Man pienākumi ir saplānot treniņu grafiku šobrīd, kas ir Latvijā, kā arī par sportistu. Atbildēt par sportistiem, lai viņi ierodās treniņiem visiem un lai viņi ir labā garastāvoklī, lai viņiem nekas netrūkst, lai viņi ir spēka pilni trenēties un gatavoties sezonai. Šobrīd ir ļoti augsts. Treniņi norisinās gan ārā, gan iekštelpās, gan baseinā, gan BMX trasē, kas arī ir iekštelpa, bet nu, tur ir mīnus grādi tomēr. Tas nedaudz problemātīgs jautājums. Atbilstos apģērbs ir vajadzīgs un motivācija. Pats lielākais ir motivācija darīt kaut ko.